kāršu spēles, pazīstams jau vairākus gadsimteņus visā pasaulē. Latvijā populārākā kāršu spēle ir zole. Ideja. Alus darītāvu cēsu alus organizē nedaudz aizmirstās zolītas sacensības. Mērķis. Iegūt jaunus cēsu alus zīmoli dombiedrus Latvijas populārākajā sociālajā portālā draugiem.lv. Pamatojums. Zole ir vispopulārākā latviešu kāršu spēle. Zoles spēlētāji pieder galvenajai cēsu alus auditorijai. Risinājums. Nestandarta zīmola integrācija draugiem.lv aplikācijā Zole. Īpaši noformēts galds. Cēsu alus zīmola sarkanā krāsa. Parasti esošās zaļās vietā. Īpašas cēsu alus dāvanas – dzērienu uz galda. Spēlētāji savā starpā varēja uzsaukt bezmaksas dzērienus no cēsu alus produkcijas, īpaši noformētā dāvanu logā. Papildus atbalsts – Radio 101, kā arī atbalsts citos portālos. Noslēguma pasākums un turnīrs klātienē, kurā piedalās 32 labākie online spēlētāji. Rezultāti. Kampaņas laikā cēsu alus biznesa lapas sekotāju skaits palielinājies līdz 18581 cilvēkam. Online čempionātā piedalījās 8250 cilvēki. Balvas saņēma 126 cilvēki. Kampaņas labie rezultāti un popularitāte ir garantīta tam, ka turpmāk cēsu alus organizētais zoles čempionāts būs ikgadēja tradīcija. Nu ko, uzraujam?